Lai reģionos turpinātu pastāvēt neatkarīga žurnālistika un neveidotos tā sauktie informatīvie tuksneši, jau ilgstoši tiek runāts par reģionālās preses stiprināšanu. Un viens no veidiem, kā to darīt, ir pielāgoties auditorijas paradumu maiņai un palielināt satura apjomu digitālajā vidē. Tāpēc reģionālie laikraksti bija aicināti izmantot pieejamo Eiropas Savienības atveseļošanas fonda finansējumu laikrakstu digitalizēšanai. Saprotot, ka katrs atsevišķi to nevarēs izdarīt, 21 reģionālais laikraksts spēkus apvienoja, piesakoties kopā. Piemēram, Kurzemnieks cerēja uz 20 000 eiro tehniskajam nodrošinājumam digitālā satura uzlabošanai, taču nekā. Visi reģionālie laikraksti saņēma ziņu, ka viņu pieteikums nav atbalstīts. Uzzinot, ka mēs neesam dabūjuši ne santīma, protams, tas mūs satriec, es domāju, jebkur reģionālo mediju. Daļai no reģionālajiem medijiem tas tiešām varbūt nāvis spriedums, kuriem nav vēl izveidot šādi puslīdz normāli portāli, puslīdz mūsdienīgi portāli. Reģionālo mediju asociācijas valdes priekšsēdētājs Uldis Salmiņš stāsta, ka katrs medijs bija cerējis vidēji uz 50 līdz 60 000 atbalstu, visi kopā uz 750 000 eiro. Šis atteikums reģionālajiem medijiem ir liels trieciens. Centrālā finanšu un līguma aģentūra savukārt stāsta, ka pieteicēju bija vairāk nekā naudas, tāpēc konkursā tālākai virzībai no 30 pieteicējiem izvēlēti 7, tie, kuriem bija labāk uzrakstīti projekti. Kuru kvalitāte nebija tik augsta kā pārējiem, tad konkursa apstākļos saņem finansējumu tas, kas ir labākais, kuriem ir viskvalitatīvāk sagatavoties šie projekti. Šaurā lokā ir zināmi 7 pretendentu vārdi, kur izvēlēti kopumā 3,7 miljonu eiro Eiropas finansējuma iegūšanai. Katram no tiem vēl ir jāveic uzlabojumi projektos. Latvijas televīzijas rīcībā ir informācija, ka viens no potenciālajiem naudas saņēmējiem varētu būt tehnoloģiju uzņēmums TET ar platformu Helio. SIA Helio Media rakstiskā atbildē norāda. Potenciāli iegūstamo finansējumu iecerēts novirzīt jauna un mūsdienīgāka televīzijas tiešraides ziņu raidījumu izveidei ar ražošanas procesa digitalizāciju, kā arī portāla 1188.lv modernizēšanai, uzlabojot portāla apmeklētāja lietošanas pieredzi. Ņemot vērā TET projekta panākumus konkursā, Reģionālo mediju asociācijas vadītājs Uldis Salmiņš bažījies par nolikumu, kura izstrādē bija piesaistītas nevis ar medijiem, bet gan lielākoties ar informācijas tehnoloģijām saistītas asociācijas. Es redzu, ka tāpēc ir tie projekti noraidīti, ka ir šī nevis mediju nozare uzklausīta, bet IT un telekomunikāciju nozare. Daži no viņiem darbojās šie milzīgi lieli uzņēmumi, attīst savus, es teiktu, tās ir platformas. Mēs redzam, viņi attīst arī kādu saturu un, protams, ka viņi vēlas arī teikt, mēs esam mediju, mēs arī tur gribam teikt, saņemt atbalstu. Kultūras ministrijā tikmēr noraida pārmetumus, ka reģionālie mediji nebūtu tikuši uzklausīti. Droši vien, kad mēs šo tie sarakstu ieraudzīsim, kad tas tiks publicēts, tad arī būtu korekti tādu izvērtējumu veikt, vai šis konkurss ir sasniegts mērķi un šīs dažādās mērķu segmentus, vai arī nē. Kultūras ministrijā sola meklēt iespēju atbalstīt reģionālos medijus no citu pieejamo atbalsta veidu līdzekļiem. Piebildīšu, ka esošais konkurss vēl nav noslēdzies un pretendenti vēl nav oficiāli apstiprināti. Zandozo Balodi Vorža Pickis, Latvijas televīzija.